Re, viss ēters ir te! Bet mēs jau ziņās esam vēstījuši, ka šonedēļ valdība veidojošās partijas vienojās, ka Latvija varētu atteikties no Krievijas gāzes līdz ar nākamā gada sākumu. Un, lai nodrošinātu dabas gāzes piegādes, ekonomikas ministrijai uzdots risināt pārunas ar Igauniju par topošā paldisku sašķidrinātās dabas gāzes termināļa izmantošanu, bet tuvākajos gados Latvijā tiks izveidots arī savus terminālus. Divas Latvijā potenciālās termināļa attīstības vietas ir Skultes un Rīgas osta, un šorīt uz sarunu mums pievienojas ministra prezidents Krišānis Kariņš. Labrīt. Kādu laiku ietvaru jūs esat devis ekonomikas ministrijai, lai arī būtu tā skaidrība, un kad jābūt skaidrībai par potenciālo investoru šajā sasaģinātās gāzes terminālā, kas ir plānots Latvijā attīstīt? Mums tuvākais mērķis ir vienoties ar Igauniju un ar Somiju, tātad par šo paldisku ostu vai termināļu izmantošanu. Ja šāds risinājums varētu tikt atrasts, tas nozīmē, ka visām Baltijas valstīm tiešām ar gadu beigām apmēram vairs nebūtu jāpērk neviens kubikcentimetrs gāzes no Krievijas. Tātad tas ir ļoti svarīgi īstermiņā. Vidējā termiņā mēs plānojam, ka Latvijā uzbūvētu šādu terminālu. Viņš būtu ar regasifikācijas spēju, tas nozīmē, viņš būtu lētāks darbībā nekā tas, kas ir iecerēts Igaunijā vai tas, kas jau pastāv šobrīd Lietuvā. Viņam arī izdevīgi tas, ka viņam nebūtu jābūt pašam spējai uzglabāt gāzi, kas otrām divām ostām ir, jo viņš būtu pat taisno savienots ar Inčukalna gāzes krātu. Tā ir mūsu valsts lielā priekšrocība, kas nozīmē, ka mēs arī mūsu patērētājiem elektroražošanai tā gāze būtu pēc iespējas lētāka nekā jebkura cita. Un pie tā projekta arī paralēli strādā ekonomikas ministrs. Nu, mums arī vajadzētu, teiksim, tuvākajā laikā būt skaidrībai, kurā virzienā mēs ejam, kurā ostā, vai tas būtu Rīgā, vai tas būtu Skultē, ar kuru investoru, un arī tad visu darīt, lai virzītu arī to uz priekšu. Tas ir aptuveni 2 gada projekts, lai viņi īstenot. Jums pašam ir viedoklis, kuru lokāciju jūs vairāk atbalstītu, un vai koalīcija jau ir pārrunājusi, teiksim, kurai vairāk plusu? Te nav runa par, kas labāk patīk, kas labāk nepatīk. Ir jautājums, par kur ir viss izdevīgāk. Un tad, kad būs visi skaidri cipari piedāvājumi, tad, man liekas, būs viegli izlemt, kur to pareizi izdarīt. Jūs esat tuvākais laiks, tas ir cik? Nu, 2 nedēļas, 3 nedēļas, kad ekonomikas ministrijai jānāk ar šo savu redzējumu? Ekonomikas ministrija mēneša laikā atnāks ar galu ieteikumu vai vismaz ar starp ieteikumu, bet to mēs virzam nekavējoties. Protams, ka šo terminālu tik ātri ir neuzbūvēs, kad pieņems lēmumu, bet ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs vakar intervijā Rīta Panorāmā minēja, ka nevarētu būt tāda situācija, ka, teiksim, nākamajā apkura sezonā Latvijai pietrūkst gāzes tiem, kam tiks izmanto. Bet jautājums, nu, kāda būs cena tam galu patērētājam pašreizējos apstākļos, tad, kad mums vēl nav savs termināls, kad vēl īsti nebūs sācis darboties arī šis paldisku termināls. Nu, kā to jutīs iedzīvotāji? Un ja tā cena būs augsta, vai tur paredzēti ir jau kādi kompensējošie mehānismi arī šajā nākamajā apkura sezonā? Jā, tātad paralēli tam, ka mēs runājam ar Igauniju un Somiju par šo vēl neesošo peldošo gāzes termināli, mums arī ir uzdots ekonomikas ministrijai nodrošināt caur Lietuvu vēl papildus gāzes kravas, un mēs idejas, ka esam atbalstījuši to, ka mēs valstī veidojam gāzes rezerves Inčukalna krātuvē. Vēl detaļas nav zināmas, tātad mēs nākam nedēļa mēs gaidām, ka būtu jau konkrēts piedāvājums, kā to konkrēti izdarīt, kā to konkrēti finansēt. Pa cenām ir vēl drusku pārāk ar teikt, mēs zinām, ka vēsturiski gāzes cenas vasaras laikā ir lētākas kā ziemā vai pavasarī. Šogad kara apstākļos ar visu nezināmo, tas, diemžēl, vairs šobrīd nav īsti zināms. Bet galvenais mums ir jānodrošina, ka mums ir šī gāze, ka mēs varēsim ražot elektrību un siltumu pēc vajadzības. Un tad noskaidrosies, kāda cena, un tad skatoties, kāda cena, nu, tad mēs apsvērtu, ir vai nav jebkāda veida tur atbalsts mehānismu mājasniecībām vai tā tālāk. Šobrīd mums ir ļoti dāsna programma 450 miljonu eiro, kas faktiski gandrīz visiem elektropatērētājiem samazina vairāk vai mazāk elektrības rēķinus. Bet kā tas būtu nākamā sezonā, tas vēl nav zināms, bet ir zināms tas, ka Labklājības ministrijas strādā pie vispārīgiem atbalstiem, tātad palīdzēt cilvēkiem pieaugošo cenu apstākļos, īpaši tiem, kuriem ir visgrūtāk.
Jā, par citu tēmatu runājot, mēs šorīt runājam arī ar iekšlietu ministri Mariju Golubevu par to, ka Latvijā šobrīd reģistrēta apmēram 20 tūkstoši Ukrainas kara bēgļu un skaits nenoliedzami arī pieaugs. Kāds šobrīd valdībā ir iezīmēts finansējums tam, nu, kaut kādi dažādi scenāriji tieši finansējuma ziņā, kad pieaug šis skaits, nu, būs 30 tūkstoši, 40 tūkstoši? Šobrīd mums ir 11 miljoni rezervēti šīm vajadzībām izmantoti, kaut kur ir nedaudz virs 7 miljoniem. Strādāt tagad pie nākamā scenārija, kur būtu līdz 40 tūkstošiem bēgļi. Man vēl nav skaidrs, zināms, nav aprēķināts, kas tā summa būtu nepieciešama. Bet paralēli strādā iekšējiet ministrs vadībā pie tā, kā mēs varētu iespējams pārveidot atbalsta mehānismus, lai viņi būtu saprotamāk arī ilgspējīgi, jo, protams, tas pirmais, no tā bija tāda ātra reakcija un milzu atbalsts arī no nevalstiskā sektora, no pašvaldībām. Tagad laikam, ejot uz priekš, sistēma sāk sakārtoties un tad būs skaidrs, kāds gala finansējums tur būtu nepieciešams. Jebkurā gadījumā mums ir jāpalīdz šiem kara bēgļiem, mēs viņiem palīdzēsim un nepieciešamos līdzekļus mēs atradīsim un piešķirsim. Jā, protams, ka pilsonības un migrācija lieta pārvalde tā, ka šobrīd ļoti aktīvi strādā ar šiem Ukrainas kara bēgļiem, bet nu, Latvijas iedzīvotāji sakarā šī pārvalde šobrīd netiek varbūt īsti galā ar to kapacitāti, kas būs tad, kad ir jāmaina pases šogad mūsu Latvijas iedzīvotājiem un arī ID kartes, kas nākamgad būs obligāts. Ministri arī šorīt mums raidījumā teica, ka viņa lūks valdībai tātad finansējumu 20 štatu papildu, 20 štata vietām tieši pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei valdībā atbalstam būs? Nu, mēs zinām, ka katru reizi, ka pieprasa štata vietas ir milz pretestība, mēs zinām, ka Saeimas publiska izdevuma revizija komisija stingri iestājās preti jebvienu, jebkuru jaunu štata vietu valsts pārvaldē, bet es domāju, šeit jāskatās ar veselo saprātu, mums zināms darbs ir jāizdara, tātad resursi tur droši vien būs jānovirz jautājums, vai mēs iespējams kādā citā jomā nevarētu ietaupīt resursos. Kur var ietaupīt šobrīd? Vēlreiz, tas ir virziens, kurā es domāju, ka valsts pārvaldei un ministrijām ir jāskatās. Ja grib vienā vietā vairāk, tad jāskatās, kur var arī mazāk. Mēs zinām, ka pret agresoru valsti Krievi un arī Baltkrievija ir noteikts dažādas sankcijas. Protams, sankcijas darbojas abos virzienos, bet tas, nu, ko šobrīd jūs zināt, pie kādām sankcijām šobrīd strādā, vēl papildu sankcijām šobrīd strādā Eiropas Savienībā pret abām valstīm? Nākamā sankcijas, protams, pie energo sankcijām tālāk, konkrēti pie naftas produktiem. Mēs esam argumentējuši no paša sākuma, ka vajag plašas energo sankcijas, lai piegriezt naudas pieplūdu Kremlim, lai Kremlis nevarētu finansēt savu kara mašinēriju. Tas ir oglis, nafta un gāze. Vienošanās tagad nesenajā piektajā saucamā pakotnē oglis tagad ir sankcionētas. Nu, tagad Eiropas komisija strādā pie nākamā, pie naftas. Mēs to, protams, atbalstām. Mēs visu laiku uzstājam, ne mēs gluži vieni, bet mēs Baltijas valstīs Polija uzstājam, ka arī tur ne tikai nafta, bet arī gāze. Bet šīs sankcijas no mana, no mūsu viedokļa raugoties, virzās ļoti lēni. Bet, ja mēs paskatām no Eiropas tā kopējā viedokļa, faktiski ļoti strauji ir pagājušas tagad, kas šī septītā nedēļa apmēram, un jau mēs esam daudz ko sankcionējuši, bet ir jāturpina šis darbs, šis ir viens no maniem ikdienas darbiem, runājot ar kolēģiem, argumentējot, ka mums ir jāiet ātrāk, straujāk un tālāk, mums nav tik daudz jādomā, kas mums par to, bet mums jādomā, kā izolēt Krievijas ekonomiku, lai apturēt to karu mašinēri. Jā, jo rīt jau 49. Kara Ukrainā diena. Vēl viens temats. Nu, publiskajā vidē parādījās informācija, ka Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija noteikusi neizpildāmas prasības valsts atbalstam par granulu katlu uzstādīšanu. Un šķiet, ka tas neatbilst tam iepriekš, kas tika runāts arī koalīcijā. Vai jūs prasīsiet skaidrojumu par šo situāciju ministram? Es ne tikai prasīšu, es jau esmu runājis. Ministrs solījās, ka tie normatīvi tiks piekuriģēti. Tā ir vienkārši kļūda. Tā ir valsts pārvaldes kļūda. Es atvainojos par to, ka mūsu valsts pārvalde nevienmēr viss ir izdarījis pareizi. Politiski šis galīgi nebija mērķis. To piekuriģēs un tas atbalsts būs pieejams reāli pieejamiem katliem. Sacīt, pirms divām nedēļām mēs jums jautājam arī par tikšanos ar Artūru Tomu Plešu saistībā Rīgas teritorijas plānojumu. Jūs arī pēc tam esat ticies. Jums kļuva skaidrāks, kādēļ tāds lēmums tika pieņemts attiecībā uz Rīgu?
Es esmu jau publiski izteicis, kur man tās aizdomas, kā viņš izskatās, kāpēc tās lēmumus pieņems, ka tas nav pieņemami šādā veidā apturēt Rīgas attīstību. Es esmu kopš tā laika jau atkārtot ticies ar ministru. Ministrs strādā ar Rīgas domas pārstāvjiem. Man palika iespējas runājot gan ar Rīgas domas pārstāvjiem, gan ar ministru Plešu, ka risinājums tiks atrasts. Un ministra krēsls jau projām stabils? Vēlreiz, ministram ir savs darbs, viņam šis darbs ir jāveic. Tieslietu ministrija turpina darbu pie risinājuma izstrādes uzvaras parka pieminekļu jautājumā. Kad gaidāms izvērtējums no ministrijas šajā jautājumā? Ja es nemaldos, Saeimas komisija uzdeva Tieslietu ministrijai līdz 15. aprīlim. Tātad šonedēļ, nākamnedēļ šiem risinājumiem būtu jābūt. Es pats ir interesi gaidu redzēt, ko tad piedāvās. Jā, un, protams, epidemioloģiskā situācija nav nekur pazudus, Covid nav pazudus, bet tā situācija uzlabojas mūsu valstī dienu no dienas. Kā jūs šogad aicināt svinēt Latvijas iedzīvotājus lieldienas? Svētki tuvojas. Es zinu, lieldienas vajag iešūpot, bet es aicinātu, tas nav pārāk populāri. Tomēr atcerieties, ka pandēmija vēl ir. Cilvēki vēl var saslimt, arī potēti cilvēki var saslimt. Īpaši tie, kuri ir vecāki vai ar blakus slimību, diemžēl var arī smagāk saslimt, tātad piedomāsim, būsim prātīgi. Tā es novēlu visiem, bet tiešām priecīgas lieldienas un tiešām iešūposim, lai būtu arī jauka.